Labvakar, Viestur! Labvakar! Es vēlētos nedaudz pajautāt jums par to, kā jūs šovakar jūtaties šeit disko naktī, kādas ir tās sajūtas atnākot un kas ir tieši tas, ko jūs varētu sagaidīt no šī pasākuma šovakar? Nu, jāsaka tā, es esmu šī pasākuma regulārs apmeklētājs jau no paša sākuma, jau šitā, es nezinu, vai trešā vai ceturtā reize jau tagad sanāk, jā. Mēs ar Gunta esam diezgan tā tuvi savās interesēs un, nu, es esmu mēnes zirgs vadītājs. Man visi tie pirmsāki 75. Gadi jau, un arī man bijušie kolēģi, un tagadējie mēs esam jau šeit no Kuldīgas atbraukuši 18 cilvēki, tie, kas mēs arī diskotēkā mēnes zirgs darbojamies, un mēs ar visu lielāko prieku šeit braucam, jo, nu, te ir tāds, zinām, mērā ieskaits pagājušajā gadsimtā, pārējā uz šo, jo šajos pasākumos arī vienmēr mūsu dīdžeji ir uzstājušies, un šovakar arī būs Māris Dadzs. Tā kā mēs te vienkārši fantastiski jūtamies, jūs ļoti labi izskatāties, un visi pārējie čaļi arī ļoti labi ir, un es ceru, ka mums būs visiem ļoti forši. To es arī sagaidu. Ļoti forši vakar, un tādu tiešām sagaidam mēs visi šeit, un es domāju, ka tāds arī mums būs. Paldies jums, Viestur, par tādu nelielu stāstījumu par to, kas jūs esat un ko jūs sagaidat no šī vakara. Un es domāju, ka kādu brītiņu mēs atkal jūs pasauksim uz pāris vārdiem šeit, ja jūs neiebilstat. Vienmēr gatavs. Paldies!